Čau visiem! Ļoti daudz īstenībā tapuši ir mega gardu, mega vērtīgu fermentu, bet man nav sanācis laika, kā saka, ielikt grupā, tāpēc, ka visi fermentiņi ir, kā saka, pazuduši un nav pat laiks bijis padalīties receptēm. Bet ar vienu, kamēr ir pieejamas, teiksim tā, 4 pudelītes, kā saka, savējiem arī jāpadalās. Tātad, antiparazitārais. Man nesen bija fermentiņš ar. Šis ir tās pašas sastāvdaļas, bet 2 reizes stiprāks, tāpēc, ka jāsāk ir pamazām. Nu, lūk. Tātad, gailenes, krusnegliņas un ķiploks. Sāku ar mazāku devu, 3 laikām iepriekšējais bija ļoti maigs, tāds garšīgs arī. Un viņā bija, laikam, 300 grami gailenītes. Tad šeit ir kilograms, nu, nevis tieši šajā pudelē, bet vispār uz tvertni. Un krusnegliņas ir daudz un ķiplociņi. Ķiplokus gan jūs nevar, interesanti, ka gailenīte tā kā tos ķiplokus mazliet pastum malā. Es tā ievēroju, jo gailene riktīgi dominē. Un gailene vispār priekš manis ir, nu, riktīgs atklājums. Sēnes kā tādas, viņas ir dažkārt daudz iedarbīgākas nekā kaut kādas citas dabas vielas uz dažiem individiem. Un gailene, jā, gailene var riktīgi patīrīt organismu. Tā kā tas, kurš vēlās vai nu pataupīt uz rudeni, vai tagad veids kādu attīrīšanos un, kā saka, grib pielikt klāt šo, tad ticiet man, kas ir riktīgi forši, viņš ir garšīgs. Nu kā garšīgs? Nu, tiem, ko, protams, negaršo ne ķiploks, ne gailenes, varbūt viņš neliksies garšīgs, bet, teiktu, patīkams antiparazitārais kurs, bet īstenībā ļoti efektīvs. Un, ja ir šāds mājās, nu, viņu arī nedzersi litru. Tur būs pat tādam graķītim no rīta un graķītim vakarā. Tā kā tā, tie, kas grib pieteikties, tad piesakaties ātri. Jā, bija daudz citu garšīgu fermentu, saradītu, jā, un visi ir aizgājuši. Tagad es vēl gribu vēl viena burvīga sēna šitaki. Iegādājos šitaki. Būs drīzumā ar kaut ko gan jau kopā. Tas gan nebūs antiparazitārais šitaki, vairāk ir imūnsistēmai. Jā, un kardamonu. Es iegādājos diezgan daudz, tā es arī liku klāt. Liku pietiekami, bet man gribās, lai to kardamonu tā riktīgi jūt, jo tā arī ir tā ļoti vērtīga garšviela. Es īstenībā katru dienu lietoju kardamonu. Kardamonas, krusnegliņas. Kopš es dzeru fermentus, jā, krusnegliņas manā dzīvē kaut kā ir ienākušas un tieši tāpat kā ķiploki. Krusnegliņas, ķiploki, kaut kā ķermenis vienkārši prasa droši vien profilaksē katru dienu. Nu, lūk, bet stāsts bija vairāk par antiparazitāro, ja kādu uzrunāja, tad droši var rezervēt.